Re, viss ēters ir te! Igaunijai ir jauna prezidente, un pirmoreiz vēsturē tā ir sieviete. Kersti Kaljulaidai ir 46 gadi, un no tiem pēdējie 12 pārsvarā pavadīti ārzemēs Luksemburgā, kur Kaljulaida pildīja Igaunijas pārstāvis pienākumus Eiropas revīzijas palātā. Viņas ievēlēšanai Tallinā šodien sekoja līdz arī mūsu korespondente Odita Krenberga. Sveika, Odita, tad beidzot tomēr Igaunijai ir izdevies ievēlēt prezidentu. Jā, sveiks, Jāni, labvakar skatītāji. Patiešām beidzot ar sesto balsošanas kārtu Igaunija ir tikusi pie valsts galvas. Tiesa gan, joprojām šeit daudzi cilvēki turpina jautāt, kas tad īsti ir viņu jaunā valsts prezidenti. Par to tūlīt pat skatāmies video sākot no emocionālā brīža, kad kļuva zināms, ka nepieciešamais skaits ievēlēšanai ir savākts un turklāt vēl ar uzviju. Paldies jums, es pateicos parlamentam par uzticību, par jūsu parakstiem un par balsīm. Sadarbība būs laba un draudzīga. Par to es esmu pilnīgi pārliecināta. Paldies visiem! Jaunā Igaunijas prezidenta jau iepriekš atzinusi, ka pirmā problēma, kas būs jārisina saistīta ar viņu pašu, ka Igaunijas tauta viņu nepazīst. Lai to labotu, Kaljulaida jau visdrīzākajā laikā plāno apmeklēt Igaunijas novadus un tikties ar iedzīvotājiem. Kaljulaida Tartu universitātē ir izstudējusi gan bioloģiju, gan uzņēmējdarbības vadību. Skarbu, bet vajadzīgu reformu veikšanā līdzdarbojusies kā ekonomikas padomniece pie premjera Mārta Lāra. Strādājusi arī vadošā amatā Igaunijas valsts energo kompānijā, vēl pirms tam arī Hansa bankā ar investīciju projektiem. Un ir vadījusi arī Tartu universitātes padomu. Tie, kas viņu pazīst, piemēram, bijušie kolēģi, viņu raksturo kā ātri, racionāli un analītiski domājošu, daudzpusīgu un strādāt gribošu, arī tādu, kas runā skaidru valodu par valstī risināmām problēmām. Pat viņa nav nevienas partijas biedre un ir izteikusies, ka Igaunijai ir jākļūst par tādu valsti, kas pirmām kārtām ar budžeta naudu atbalsta vājākos sabiedrības locekļus un tikai pēc tam kaut ko tērē spēcīgākajiem. Kaljulaida arī sacījusi, ka Igaunijai, kur vidējā alga pat labam ir 1000 eiro, ir laiks pāriet jaunā attīstības fāzē un iekļūt inovācijas radošo valstu skaitā. Uz Latvijas televīzijas jautāto, vai vēlas kaut ko mainīt, Baltijas valstu attiecībās Kaljulaida nekonkretizēja. Es ticu, ka mūsu attiecības ar mūsu kaimiņiem ir īpaši labas. Mēs piederam pie tām pašām starptautiskajām organizācijām un to ietvaros cieši sadarbojamies, to starp arī veidojot divpusējās attiecības, un tas noteikti tiks turpināts. Tas, ka politiski sarežģītā situācijā partijas spējušas tomēr vienoties pat tādā mērā, ka par Kaljulaidu nobalsoja 5 no 6 parlamentā pārstāvētajām, tiek uzskatīts par labu rezultātu un lūk, ko mums par to sacīja viens no Igaunijas politiķis analītiķiem. Šo dažu dienu laikā atrast kandidātu, kurš ir tik populārs visu politisko partiju vidū, tas ir brīnišķīgi. Tas tiešām ir brīnišķīgi, un tas nozīmē, ka mūsu parlaments spēj strādāt. Vai viņa būs laba valsts prezidenta? Kurš gan to lai zina, jo, kā zināms, politiskā pieredze viņai nav tik liela, taču viņa ir jauna, jauka dāma, un es ceru, ka gadu gaitā viņa iegūs popularitāti tautā, un kas ir ļoti svarīgi arī starp politiķiem. Tomēr nebūtu ne visi ir apmierināti ar šādu vēlēšanu norisi un iznākumu, un pie parlamenta bija arī manām daži piketētāji. Vūbara prezidentskajā daudz no... Demokrātiskā valstī prezidents ir jāievēl tautai, nevis kā tagad, kad to dara parlamenta deputāti. Esam jau tik tālu nonākuši, ka pat vairs nav citu pretendentu, izņemot vienu, kuru pirms dažām dienām atraduši. No kurienes? No Briseles. Kur mēs esam nonākuši? Salīdzinot ar Latviju, jums tur ir vismaz kaut kas no demokrātijas palicis. Pagaidām gan ideju par tautas vēlētu prezidentu atbalsta tikai viena no parlamenta partijām opozīcijā esošie centristi, kas ir analogs mūsu saskaņai.
Bet jaunā valsts prezidente jau šovakar ir devusies uz prezidenta rezidenci Kadriorgas pilī, lai tiktos tur ar līdzšinējo Igaunijas prezidentu Tomasu Henriku Ilvesu. Ar vārdu brīnišķīgi Kaljulaida ir novērtējusi Ilvesa paveikto ārlietās un sacījusi, ka būs ļoti grūti iekāpt viņa zābakos. Viņa gan turpinās viņa veikumu un tomēr viņas stils būšot atšķirīgs un viņa arī neplānojot pārcelties uz dzīvi Kadriorgas pilī. Jāni?